Response. Okay. Set that. Чо? В том кафе есть кладбище еврейское. Чо? Называется кладбище Ливу. Чо? Но там другие планы. Баба Диена. Они по их годам написаны. Ну, 500 там 800. Чо? 500, 5800 какой-то там год. Ого. Ну, интересно. Так, такие помощники. Мы двое Понятно, да, это было до До Первой мировой. До Бунт, до второй. Первая ее книгу не А, нет, еще. Здесь не было никаких в России выиграл ты. Вот видно, секрет. Ну я как историк. У нас и не были. А во вторую были. Ну, это только немцы делали. Но была команда, зонная команда была. Нельзя вот вон он Čo? Labu dienu. Labu, labu. Tak. Agni, Jēman. Brotoj. Māja, divas mājas ar kokiem, smukiem. Tikai zirga kausis tās. Laikam ar akrilu šīs ir glezmāts. Ar akrilu? Un tāpēc viņš ir tāds... Nu, patāls, paskaties, nevar. Es jau... Pasmaržu un... Jā, jā, ar akrilu. Un tāpēc viņš ir tāds, nu, matāts. Meitu! Klaus tēru! Ejam kopā, meitu? Nu, tad ejam ārā. Es tev vēl... Mēs te pabildēsim, paglaznosim ar foto ar filmēšanu saprāt. Tā, mēs izglaznojam. Jā, tā mums te ir. Te arī ir pār, pa papīru. Protams. Grūti tev iekļauties formātā. Tā pasaule ir liela. Uz sienu var glaznot. Jā, es kā krāpšu. Ekspozīcija tev notiks patās. Ekspozīcija tev patās būs, jā? Nu, sapratis tā. Tad ir citā telpā. Čau! Čau! Labrīt! Vienmēr cits. Vakar bija viens, tagad cits. Jā, tāds notiek. Muk izstās. Tiešām labs, ne? Viņš izstās forši tagad. Tiešis. Viņš izstās labu filmēšanas režīmā, ļoti labi izstās. Vai labs, redzamiet, kā uztaisījuši. Akadēmijas studenta pasniedzēja vadībā. Tu esi vadītājs? Nē, Vito viņš vadītājs. Nu, kā? Jā, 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 jā. Bet tur nekā, un te redzi?
Viņš jau, ne, viņš man kās, ka nevajag jāpēc. Bet tevajag arī uzmanīt laiku. Šito pieskaču ir ar, ko jau, es kaut ko pieskaču? Ah, te arī bišķi ir uztaisīts. Bišķi ir uztaisīts. Nāc, mamma, apsties, kā te. Šīs mums ir un tur vajag labi izgrāt uz skienās. Pagaidu. Nu, tad šīs nogrāt. Tu māks iznīcināt, saproti? Krūte ir... Krūte ir tā, ka Berlīdes galerijā mākslinieks pasaka, man jāizzaļie grīdāts augums. Uz tā. Tā arī, un viņam to atļauj. Šita, ja, tas jau ir tāda smiešanās nu, par mākslu. Nē, nē, nē. Tāpēc, ka viņi tiks iznīcināt. Nē, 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 Bet tu jau tu sapi jāpēc. Es par to neko nezinu. Šis ir baigi labs ar to. Pinceles tajā krāsā. Akīt, jā, akīt. Bet uzmanīt tikai no to krāsu. Pinceli nobeigti. Nu, jā, tā jā, jāstājā. Tas ir labi, šitādi te man ir atviņā tāda, tāda grafika. Viņi taisīja... Šitie abi, bet tas visfēnākais. Tas visfēnākais, jā. Viņas uz vietu, šās viss uz vietu taisījus ir. Ah, varbūt tās, nē, varbūt tu intros, tu varbūt nav... Varbūt tie, nezinu, gads nav virsū. Jā. Mākslinieces kā pievērienā. Ar reku uz lapiņām. Reku tā māja. Tā vai tā māja. Reku viņas portfolios. Reku būs saules kvartas no klēta. Viņai ļoti garšo vienu gaļu viņu izstāstīja. O, ka dievs. Смотреть, фотографировать, покупать. Покупать сейчас можно. Покупать нельзя, да? Менять. Ай, жаль. Я бы купил. Жаль, что вы не продаете. Ух, хорошо. Чувствую, если фактуру искал. Tas ķitils, tas priekšāds ir baigi labi. Domāju, ka to, es domāju, ka to Aivars paņēmis arhīvos. Tas oranžais kuģis. Reku, kuģis zilā krāsā tieši pretī. Redzi? Zilās kuģis pretī tieši. Ir zils? Bet tīva mākslinieka ir pretī. Pēniņa bija te, un kas vēl te atnās? Vēl viens mākslinieks. Oranžā. Maziņš tas kuģīts. Izskat, tur būs tā kā lielāks. Tas ir cī... Ah, tas ir tas... Tas ir... Tas ir tas pats. Tas tas pats krāls. Jā. Mašīna ir tāda maziņa, bet super.
Nu, uzreiz kā atdzīvojās par cilvēciņš. Ko? Jā, jā. Kaini trūkst, kaini. Tad bez kājām. Kā ir tur? Vidu, redz? Kur tu redz? Nu, pa vidu kājas. Nē, nu zinu, ko saplūdus ar portām. Nu, protams, kā domā, es viņu neaudzīju. Bet, kad tās kājas nav, zini, tad nav dzīves tajā dūlē. Es to esmu ievērdījis. Tu man jāuztais vienu bildu kājām tikai. Te šī izpārdu tāds, nu, tāds tāpēc vēl ir. Krasbergi. Lādējās varā visi. Baterija tūša. Kāds tas rāži? Jā. Man te patīk tāds atzījās objektus. Tas manējais. Jā? Jā. Okay. Jā. Reku, kas tevi uzvērts? Tas ir karogs. Uz karogs? Katram jātais karogs varā, jo man izlikts jau ir. Millers, mājās tājas viss. Tu viņš vienkārši uzlikt aizņēma mobertu. Mēs viņa nekāpa. Kur tu biji uzkāpusi? Tur nedrīkst. Nē, var kāp karogs tomēr. Nē, var kāp uz karogiem. Tā. Tas izpauž aktīvs. Šis ir manējais. Kas tev ir karogs? Nē, tas ir pūķis. Ā, pūķis. Man pat neiet iekšā kadrā. Viņš jau nav, viņš tikai tas materiāls, ne jau pūķis. Pūķis, lidojuši pūķis. Tik liels. Man trīs pūķis, vieko. Zerot, izskatās tā kā batika. Čau, Alga. Akrils tas ir. Tas tev pēc batikas izskatās. Nebatika! A kājams, es zinu, man pēdā nostaigāju vienkārši. Pēdā? Kurš? Tu esi? Viss, es pēdā nostaigāju. Tas ir pēdā nostaigāju. Tas ir nostaigāju. Tu neredzi, ka nostaigāju? Tā skaties. Tā skaties. Zirpīgs ir šitās. Pēdā. Un te visas ir pēdās. Saskaļ, te ir 300 pēdās. Kāpēc astoņnieks? Vispār tas ir elements, uliņraž elements. Tas ir karogs tātad ir? Tas būs, jā, tas ir... Kas tie brautori? Šis ir Vilnis Bulovs, un tas ir... Un tā ir... Kas šitas ir? Vilnis Bulovs. Vilnis Bulovs. Labdien! Labdien! Čau, čau. Man jau nevajadzētu. Pats aiztaisīt ciet. Man reku fēns ķiedulīts, jā. Nu, sveicināt, mākslinieks! Sveiki! Apsveicu atkalo svētkiem. Sveiki! Tas jau laikam ir... Sveiks! Stipra roka, mākslinieks! Tā saucamais, nu... Bīles nokritušas ir. Man es jau arī skatos, ka nokritušas. Kas ir tas saucamais? Vilnis? Jā. Vilnis, nu. Ar kas man zaļo krāstu? Ai, tu nokritus. Mākslinieks, ka jums dod roku. Bīles šitā jāstās. Un šitais ir nākstās. Man es uzbaznoju, jā. Citrus. Tu vienkārši nevar likt, vienkārši es gribēju skočpisku, nevar atrast ratīt. Nukrit vienkārši pa nākt. Un tas ir runārs? Jā. O, ekspresija. Tev ir gatavs vai nav gatavs augšējais? Es neko nedarīšu. Super. Un tur arī nekas nav. Tur nav jādara. Bet parasti es saku cilvēku. Bet visu laiku gribi teikt, ka jādara. Nē, nekas nav jādara. Jā, viss smēķi. Bet nav slikti. Nav tā vajag reāli. Diezgan jau tas priepiens. Ne visi, anā. Nu vienkārši viņš ir reāli. Es jūs izlaidīju. Zārnam, mākslā. Jūs nelīdzīsiet pasāk. Man jau, jā, man jau. To, ko jau redzēju, tu varēsi. Un pleķi jau būs. Nu, bet to būs zeltenā. Zeltenē. Šļūtas iet cauri vienkārši. Šļūtas iet cauri. Nevar jau notrāpīt to reizo. Biezumu. To, ko Aivars grib. Bet otrā pusē būtu tāpat. Ko ir sāp?